Pensionāru pacietība ir izsmelta un tagad ir jāprotestē, tā saka Latvijas pensionāru federācijā. Pažot sašutumu par to, ka no nākamā gada netiks palielinātas vismazākās krīzes laikā piešķirtās pensijas. Kopā ar Saeimas opozīciju pensionāri ir gatavi protestēt pie Saeimas nama dienā, kad notiks jaunievēlētā valsts prezidenta inaugurācijas ceremonija. Stāsta Madara Līcīte. Kamēr ārzemju pensionāri ekskursijā aplūko Saeimas namu, viņa Latvijas kolēģi pēc pāris nedēļām šeit plāno pulcēties uz pensionāru piketu, prasot palielināt krīzes laika pensijas. Pensionāru federācijā sastopam tās līderi un Saeimas deputātu Andris Siliņu, kurš no Saeimas komisijas sēdes, kurā ar vienas valsts pārsvaru tika norādīts priekšlikums palielināt pensijas, aizteicies pie kolēģiem, lai apzinātu, cik daudz pensionāri būtu gatavi 8. jūlijā pulcēties protesta akcijā pie Saeimas nama. Un protestētāji solās būt daudz. Visam kādreiz pienāk gals, un šoreiz arī tā izskatās, ka pensionāru pacietības mērs ir tūl pie robežas. Es domāju, ka mums vajadzētu iziet ielās un saicināt ar autobusiem no rajoniem un no visām biedrībām. Nu, man ir tāds domas, jo vienreiz runā tā, otrreiz tā, vakar pasludina ministra prezidenta, ka tikai 17. Gadu. Nu, tā vai tā viņi domā, ka tie veci cilvēki dzīvos mūžīgi, ilgāk pa viņiem, tad tā nekad nebūs. Viņiem vajag šodien, nevis kaut kā pēc gadiem. 8. jūlijā ir paredzēta svinīga jaunievēlētā valsts prezidenta Raimonda Vējoņa inaugurācija. Pensionāri pārliecināti, ka prezidents viņus ne tikai uzklausīs, bet arī sapratīs. Svētki ir tad, kad viss ir kārtībā. Un arī prezidentam svētki ir tad, ka tauta ir dzīvo labklājībā un ir apmierināta ar patreizējo, teiksim, eksistenci. Un arī prezidentam ir jāzina un jāredz, kas tad notiek Latvijā. Lai tas ir šajā dienā, nu, mēs atvainosimies, bet esam redzot, es domāju, ka viņš sapratīs. Valsts drošības jautājums ir arī iekšējā drošība, un iekšējā drošība ir tad, kad ir sociālā drošība. Nu, un esam arī lūguši atrast jaunievēlēto prezidentu laiku tikties ar pensionāru federācijas aktīvu, lai pārunātu, ko tad mūsu skatījumā vajadzētu darīt, jo jautājumi ir sakrājies ļoti daudz, diemžēl viņi nāk tikai klāt un krājās. Uz akcijām pie Saeimas nama 8. jūlijā aicina arī Saeimas opozīcija, kura prasībā palielināt pensijas ir vienota. Mūs ļoti smagi piekrāpa. Mēs visi tīs frakcijas uztveram, ka tur krapšanas momentu, un tāpēc mēs izgājām jau tad no demokrātijas, parlamenta demokrātijas koridoriem un sākām strādāt uz ielas. Tāpēc, ka ja neciena opozīciju, neciena cilvēkus, kurš gaita to priešlikumu, tad mēs mēģināsim to problēmu atrisināt uz ielas. Pensionāru federācija, tāpat kā Saeimas opozīcija, neizslēdz iespēju pieprasīt premjeras lēmdotu Straujums demisiju, taču par to vēl tikšot lēmts atsevišķi. Madara Līcīte, Valters Blūms, Latvijas televīzija.